Diskusijas par regulāru avioreisu atsākšanu starp Rīgu un Liepāju sākās tūlīt pēc Covid pandēmijas, kuras laikā tie tika pārtraukti. Liepājas pašvaldība uzskata, ka pēc tiem būtu liels pieprasījums, jo daudzi pasažieri jau iepriekš atzinīgi novērtējuši iespēju 45 minūšu laikā nokļūt Rīgā un no tās aizlidot uz citām valstīm. Rīga ir tas savienojamais elements arī biznesam, jo mēs redzam, ka attīstoties rūpniecībai ļoti daudz ir arī cilvēki, eksperti, kas brauc, lai pārliecinātos, kāda ir uzņēmuma kvalitāte, kādas ir konkrētais produkts. Tie ir visi tie cilvēki, kas izmanto aviācijas pārvadājumu. Šovasar Liepājā norisināsies pasaules rallija čempionāta posms un mūzikas festivāls Summersound, kas kopā varētu pulcēt nepilns 100 000 apmeklētāju. Līdz ar to aviokompānija airBaltic izlēmusi to norises laikā rīkot tā sauktos pop-up, jeb īslaicīgos reisus. Šobrīd gan informācija par citiem vai par regulāriem reisiem uz Liepāju nav, tie nav plānoti, taču, ja šis pop-up lidojuma koncepts sevi apliecinās dzīvē arī praktiski, tad mēs gan fleksibli, lai šāda veida lidojumus diezgan raiti sakārtot un ieviest arī uz priekšdienām vēl. airBaltic uzsver, ka pirms pandēmijas uz Liepāju lidoja ar lidmašīnām, kurās bija aptuveni 75 sēdvietas, taču tādu aviokompānijai vairs nav. Tas nozīmē, ka uz Liepāju var atlidot tikai lidmašīna ar 145 pasažieru vietām, un pastāvot šaubas, vai tās regulāros reisos izdotos piepildīt, jo jau mazās lidmašīnas, kas kopš 2017. gada uz Liepāju lidoja 3 reizes nedēļā, parasti nebija pilnas. Bez papildus subsīdijas no malas, vai tā būtu no pašvaldības vai no valsts puses, tad, kā jau es minēju, tad šādus lidojumus nebūtu rentabli veikt. Liepājas pašvaldība ieinteresēta vairot lidos cienākums, jo šobrīd tajā regulārie pasažieru pārvadājumi nenotiek, taču uzturēšanas izmaksas ir visai augstas. Lidos budžets gadā ir aptuveni 1 000 000 eiro. Aprīlī Liepājas lidostai no valsts budžeta tika piešķirta aptuveni 150 000 eiro tehniskā aprīkojuma modernizēšanai. Aviācijas drošībai līdzekļi gadus ir apmēram 300–400 000 apmērā. Ja, tā kā, valsts piedalās, tas ir ļoti labi, ja, bet liela daļa paliek joprojām uz lidos un zinām mērā uz pašvaldības pleciem. Pērn lidostā reģistrēta nepilni 5000 lidojumu, no kuriem vairāk nekā 4000 veica pilota akadēmijas mācību lidmašīnas, bet pārējos militārie lidaparāti un privātās lidmašīnas. Lidostas vadība uzsver, ka Liepāja ir gatava arī regulāru pasažieru pārvadājumu apkalpošanai. Ines Čester, Dāvids Birulis, Justs Kurvins, TV Kurzeme.